Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlī, ko pierakstījis Marks 5. Nodaļā. Kad Jēzus laivā pārcēlās atpakaļ, liels ļaužu pūlis sapulcējās pie viņa, un viņš bija pie jūras. Tad nāca viens no sinagogas priekšniekiem, vārdā Jairs, un ieraudzījis viņu, krita pie viņa kājām un ļoti lūdza viņu. Mana meitiņa ir tuvu nāvei. Nāc un uzliec viņai rokas, ka tā kļūst vesela un dzīvo. Un Jēzus aizgāja kopā ar viņu. Un liels ļaužu pulis sekoja un spiedās viņam virsū. Kāda sieviete, kas jau 12 gadus sirga ar asiņošanu un bija daudz cietusi no daudzajiem ārstiem, un iztērējusi visu, kas tai bija, bet nebija guvusi nekādu labumu, kļuva aizvien sliktāk. Viņa izdzirdējusi par Jēzu nāca ļaužu burzmā un no mugurpuses pieskārās viņa drēbēm. Viņa domāja, ja vien viņa drēbēm pieskaršos, kļūšu veseli. Un tūlīt viņas asiņošana apstājās. Viņa juta savā ķermenī, ka no šīs kaitas ir dziedināta. Bet Jēzus sajutis, ka spēks no viņa ir izgājis, pagriezās ļaužu pūlī un jautāja, kas aizskāra manas drēbes. Bet viņa mācekļi viņam teica, tu redzi, kā ļaudis spiežas tev virsū, un tu jautā, kas mani aizskāra. Bet viņš lūkojās apkārt, lai ieraudzītu, kas to bija darījis. Tad sieviete nobijusies un drebēdam sapratusi, kas ar viņu noticis nāca un nokrit viņa priekšā un izstāstīja visu taisnību. Bet viņš tai sacīja, meit, Tava ticība tevi ir dziedinājusi, ej ar mieru, un esi veseli no savas kaitas. Kamēr viņš vēl runāja, nāca kādi no sinagogas priekšnieka nama un viņam sacīja, Tava meita ir mirusi, kādēļ tu vēl apgrūdini skolotāju? Bet Jēzus viņu runā to dzirdēdams sacīja sinagogas priekšniekam, nebīsties, tikai tic. Un viņš neļāva nevienam nākt sev līdz kā vien Pēterim, Jēkabam, un Jānim, Jēkaba brālim. Viņš nāca sinagogas priekšnieka namā un redzēja kņadu, un tos, kas skaļi raud un vaimanā. Un iegājis viņš tiem teica, ko ceļat kņadu, ko raudat? Tas bērns nav miris, bet guļ. Taču tie viņu izsmēja. Bet viņš izdzinis visus ārā, ņēma līdz bērnu tēvu un māti un savējos un iegāja pie bērna. Satvēris bērnu roku, Viņš tai sacīja, talitā, kūmī, kas tulkojumā nozīmē, meitiņa, es tev saku celies. Un meitene tūlīt piecēlās un staigāja. Viņai bija 12 gadu. Un tos pārņēma liels satraukums. Bet viņš tiem stingri piekodināja, ka neviens, lai neko neuzzina. Un lika viņai dot ēst. Tā kunga vārds. Mēs Tev pateicamies, debesu Tēvs, ka Tu ļauj mums dzirdēt šos vārdus. Mēs Tev lūdzam, ka tie pie mums darbojas un nes augļus, ka mēs katrs varam sadzirdēt to, ko Tu mums vēlies sacīt, un tā piedzīvot Tavu klātbūtni un vadību, jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Galilejas ezera krastā atrodas samērā nesen atklātais Magdalas ciemats. Tur ir atrodami kādi izrakumi, iespējams apskatīt seno ēku drupas un pamatus. Bet cita starpā tur pirms dažiem gadiem ir uzcelta baznīca. Vienīgā baznīca visā Izraēlā, kas ir veltīta tieši Bībelē pieminētajām sievietēm un sievietes lomai šajā pasaulē un Dieva radīšanas darbā. Šajā baznīcā atrodami daudz ļoti interesanti aspekti un atgādinājumi. Bet tur cita starpā ir atsevišķa kapela, kura ir veltīta tam, kurā izcelts fakts, ka Jaira meitiņa, ir vienīgā augšām celtā sieviete visā Bībelē. Un tas esot svarīgs atgādinājums,
ka Dieva žēlastība pilnā mērā attiecas uz pilnīgi visiem cilvēkiem. Tikai, protams, lielais jautājums, par ko mēs šodien esam aicināti aizdomāties, ir, ko mēs saprotam ar šo augšām celšanu, ar šo brīnumu, kuru mēs lasam. Pirms mīkļu jūs dzirdējāt vārdus no praviešu Ecehiela grāmatas. Tur bija tāds dramatisma pilns redzējums par ieleju, kas pilna ar izskaltušajiem kauliem. Tur tika runāts par to, kā šiem kauliem jātop uzrunātiem ar praviešu vārdiem, lai tie apvilktos atkal ar miesu un kļūtu dzīvi. Kad mēs to lasam, mūsu galva ir pilna ar kādiem varbūt priekšstatiem, kas tur īstenībā domāts, taču grāmatas kopējā vēstījumā šī vīzija attiecas uz vēl ar vienu fiziski dzīviem, taču garīgi un emocionāli absolūti iznīcinātiem, jā, kā izskaltušiem kauliem pārvērstiem ebreju tautas pārstāvjiem. Šeit nāves un augšāmcelšanās metafora kalpo kā pati spēcīgākā līdzība, kas runā par Dieva palīdzību, tad, kad cilvēks pats sev vairs palīdzēt nespēj, bezcerīgā situācijā. Tas, ar ko pravietis Ecehiels toreiz sastapās, ir situācija, kad cilvēki ir tik satriekti par to, kas viņu dzīvē notiek vai var notikt, ka viņi paši sevi ir norakstījuši. Mēs esam pa galam. Tāpēc arī pravietim Dievs uzdod jautājumu, saki, vai šie kauli var kļūt dzīvi. Un pravietis izvairīgi saka, kungs, tu to zini. Jo redziet, ja cilvēks kādreiz dzīvē nonāk līdz tādam punktam, kur viņš pats vairs īsti netic, iespējai, ka viņam var palīdzēt, ka vispār viņa dzīvē situācija var atrisināties, tad tas kļūst priekš viņa liktenīgi un kritiski. Jo cerība un ticība ir cilvēka dzīves viens no pamatiem. Tad redziet, šodienas mūsu pārdomu tekstā Marks meistarīgi savīja kopā divus stāstus. Vispirms par kādu sievieti, kura 12 gadus ir slimojusi ar asiņošanu, un Jēzus viņu dziedina. Un tad kādu pavisam jaunu meiteni, kura, cik zīmīgi, arī ir tieši 12 gadus veca, kuru Jēzus uzceļ no nāves gultas. Un mēs saprotam, ka ne tikai šie notikumi ir fiziski ievietot viens iekš otra, bet arī šis skaitlis 12, kas ir liktenīgs abu sieviešu dzīvē, tas tā kā ar lieliem sarkaniem burtiem uzraksta mūsu priekšā, esam uzmanīgi. Šie divi notikumi jāredz kā saistīti. Tie paskaidro viens otru. Un kas tad ir tas kopīgais? Tā asiņošana skaita, par kuru ir runa, ir saistīta ar sievietes dzimumu. Un tas nozīmē, ka saskaņā ar tā laika rituāliem un reliģiskajiem likumiem, šī sieviete visus šos 12 gadus ir bijusi ne tikai fiziski slima, bet arī, kā toreiz to sacīja, nešķīsta. Tas nozīmē ne tikai fiziski slima, bet tāda, kurai nedrīkst tuvoties, kurai nedrīkst pieskarties, ar kuru pat īstenībā, godīgi sakot, labāk nekontaktēties. Šis sākotnēji pavisam citam nolūkam dotais likums, kura mērķis bija pasargāt sievieti tajās mēnešu dienās, tas vēlāk kļūst par drausmīgu nastu. Šajā gadījumā visas dzīves liktenīgu zīmogu. Marks vēl piebilst, ka viņa ir daudz cietusi no ārstiem, kas mēģinājuši viņai palīdzēt. Un šis vārdu salikums daudz cietusi. Droši vien tas ir labāk saprotams, ja mēs pieliktu galā ne jau ārstus mūsdienu izpratnē, bet visādus ārstētājus. Ko tikai dažādi gudrinieki tādos brīžos neiesaka. Droši vien arī šai sievietei visādas idejas. Kā nu viņai tagad būtu jārīkojas, kas viņai būtu jādara, kas viņai būtu jāpazemojas vai jāizcieš, lai tiktu galā no vaļā no šīs savas nešķīstības, no šī lāsta, kas viņai uzlikts. Bet, kā jau evaņģēlijs turpina, protams, šie labie padomi nav palīdzējuši. Viņa iztērējusi visu savu mantu, bet nekas nelīdz.
Un tas ir saprotams. Tāpēc, ka tie, kas mēģina ārstēt citu nešķīstības, bieži vien nav ieinteresēti tajā, kas pa īstam cilvēkos notiek. Taču, kā mēs redzam vēlāk, sievietei bija vajadzīga viena lieta. Tieši tā lieta, kas viņai bija liekta visus šos gadus. Un šī viena lieta ir pieskāriens. Viņas iekšējais dialogs, kā mēs to lasam, ir apmēram tāds, ka viņa saka, nu, es saprotu, ka visi no manis vairās, kā no nekam nederīgas, necienīgas. Bet ja man izdotos tomēr pieskarties, saskarties ar to, kas nes svētumu un spēku, ja es varētu nepalikt viena ar šo nastu, bet kāds man ļautu pieskarties no kaut vai drēbju malai, es būtu dziedināta, man būtu cerība. Un es jūs aicinu mazliet aizdomāties, vai mēs visi nepazīstam šādus gadījumus. Kad cilvēks ir nonācis nelaimē, kuru apkārtējie pamatoti vai visbiežāk bez pamata piedēvē cilvēka pašu kļūdām un nederīgumam, tas, kas varētu šim cilvēkam palīdzēt, ir patiesa līdzjūtība sastapšanās, bet tieši to apkārtējie nav gatavi sniegt, jo viņu izpratnē šī nelaime nozīmē, ka man jāturās pa gabalu. Tie pārējie pat it kā grib palīdzēt, prasa no cilvēka uzņemties atbildību, bet turās drošā attālumā, un izveidojas apburtais loks. Lai cilvēks pieceltos, ir vajadzīgs kāds, kas ļautu pieskarties, kas ļautu sastapt sevi. Bet savukārt, lai kāds gribētu ļaut sev pieskarties, tev vispirms jābūt nostājušamies uz kājām. Un tāpēc šī sieviete nāk slepeni. Viņa iejūka tai lielajā pūlī, kas ir ap Jēzu, kur viņu nepazīst, un viņa meklē iespēju, nu kaut vai nejauši, kaut kā tomēr pieskarties Jēzum. Viņai ir šī iekšējā pārliecība, ka tas varētu būt izšķiroši svarīgi. Un tad mēs lasam nemazāk pārsteidzoši to, ka Jēzus kaut arī apkārt ir ļoti daudz cilvēku. Nekļūdīgi sajūta, ka šis pieskāriens, ar ko kāds viņam ir pieskāries, ir savādāks, nekā tie daudzie, kur pūles viņam spiežas virsū. Un arī to jūs esat redzējuši, mēs visi esam redzējuši no malas, kā cilvēki mēdz dažādi pieskarties viens otram un lietām. Kā pieskaras cilvēks, kura sirds ir pilna ar ticību un cerību, kuram ir ļoti dārgs tas, kam es esmu gatavs pieskarties. Un kā pavisam savādāk to lietu dara cilvēks, kuram vienkārši ir nepieciešams kaut ko izdarīt, paņemt rokās, bet viņa prāts ir aizņemts ar citām domām. Jēzus jūt, ka kāds ir pieskāries citādi. Tāpēc viņš tūdaļ pagriežas, un viņš saka, kas to darīja. Viņš uzsāk sarunu. Un tas atkal viņam ir ļoti raksturīgi. Viņš vēlas nevis kaut kā dziedināt, bet viņš vēlas runāt ar cilvēku, uzrunāt viņu, līdz tas pilnā mērā tiek atjaunots. Šai gadījumā mēs lasam, ka sieviete ir pārbijusies. Jo, iedomāties, viņai tagad bez maz vai publiski jāpaskaidro, kas tad ir tas īstais iemesls. Un ja viņa to pateiks, un tas nāks gaismā, ka viņa vispār nedrīkstēja no mājām iziet, kur nu vēl staigāt pūlī un pieskarties rabīnam, ko visi mīl, cilvēki varētu viņu saplosīt gabalos. Un tomēr viņa izstāsta lietu, un liels ir viņas pārsteigums, ka Jēzus viņu nenosoda, neatstumi, bet viņa ticība sastopas ar vēl jau lielāku Kristus žēlastības apliecinājumu. Un pēc tā viņa var doties mājās. Un pēc 12 gadiem atsākt normālu dzīvi. Kas ir šis brīnums? Redziet, tā nav tikai asiņošanas apturēšana. Bet te ir runa par cilvēka domāšanas maiņu, kas jā, noved arī pie fizisko simptomu izušanas, un mēs nezinām, kāpēc tie vispār radās. Bet tas, ko mēs šeit redzam, ir cilvēka augšām celšana pravieša Ecehiela izpratnē, kur ir viens cilvēks, kas būtībā nāvēja un iznīcībai lemts, neviens negrib ar viņu vairs nekādus kontaktus,
pateicoties kādam, kurš ļauj sev pieskarties, kurš uzrunā, kurš ir gatavs tevi ieraudzīt cilvēku, pateicoties šai attieksmē, kāds pieceļas un atkal spēj dzīvot. Tas ir tas, kā gars dar dzīvus sakaltušos kaulus, un cilvēks pieceļas jaunai dzīvei. Taču tad stāsts turpinās. Turpinās pārtrauktais stāsts par Jaira meitiņu. Un ārēji tas ir cits, bet iekšēji ļoti līdzīgs notikums. Redziet, Jairs ir sinagogas vecākais, sinagogas priekšnieks. Tas nozīmē cilvēks ar ļoti augstiem ētiskiem un reliģiskiem standartiem, un tas nozīmē, ka bērns viņa ģimenē ir audzis ļoti skaidri striktā reliģiskā vidē, kurā pieminētie priekšstati par šķīstību un nešķīstību visiem noteikti bija labi zināmi, ļoti strikti ievēroti, citādi jau viņam nebūtu iespējams šo amatu ieņemt. Un pēkšņi viņa meita saslimst. Neviens īsti nezin, kas par vainu. Atļaušos mazliet paspekulēt, ka varbūt arī pati meitene nezin īsti to izstāstīt. Bet strauji un nenovēršami tā sajūta ir, ka viņa acu priekšā meitene iet prom. Viņa vārda burtiskā nozīmē vairs nēd un iet bojā. Tieši tā var tulkot Jaira vārdus, kad viņš vērsis pie Jēzus. Viņš patiesībā saka, nāc un uzliec rokas, jo mana meita iet prom. Viņas pēdējais mirklis ir klāt. Viņai piemetusies kāda slimība, un iespējams arī viņai pašai ir sajūta, ka gals ir klāt, ka kaut kas nāvējoši briesmīgs ar viņu tagad notiek, sāpes, asins, tas neliecina ne par ko labu. Bet Jēzus uzklausīs šī satrauktā tēva stāstu par viņu slimo meitu. Kā tas bieži gadās, kā te jau reizi redz un nojauš cauri tam, ko citi savā apmulsumā nenojauš. Un tāpēc bez vārda runas viņš ceļas un dodas palīdzēt. Netālu no nama viņus pārsteidz kādi atapīgi vai mazāk atapīgi kalpi, kuri nāk pretī un saka, nenāc, nenāc, viņa jau ir mirusi, tur nekas vairs nav darāms, neapgrūtina skolotāju. Un atkal mēs to varbūt nezinām, bet aiz tā ir šie divenie un saprotamie priekšstati, ka Jēzus nedrīkst mirušajai pieskarties. Viņš varbūt var aizlūgt, bet to var izdarīt arī no tālienas. Viņš nedrīkst viņai pieskarties. Jo saskaņā ar tā laika priekšstatiem īstenībā miruša cilvēka ķermenis atkal ir nešķīsts un neaizskarams. Taču Jēzus iedrošina Jairu un viņš saka, nebaidies, nebaidies, tic vien, ejam, un viņš dodas tālāk. Un tur namā ir jau saicināti, kā tas bieži mēdz būt, vai paši atnākuši, bet mēs varam no teksta nojaust, ka tie ir samērā profesionāli apraudātāji, kas atkal vidus, kas šajā tuvo austrumu pasaulē ir labi pazīstami, tie jau ķeras pie lietas, jo šeit mirstoša cilvēka nams drīz pārvērtīsies par sērunām, viņi jau vaimanā, jau puš un stabulē. Bet Jēzus viņus pārsteidz. Viņš saka, meitene nav mirusi, bet guļ. Un mēs lasam, kā apkārtējie par viņu smējas, jo viņi neņem viņu nopietni, šos Jēzus vārdus. Un es uzdrošinos apgalvot, ka daudzās gadījumos arī mēs, mūsdienu ticīgie, arī neņemam nopietni šos Jēzus vārdus. Meitene guļ, aizmigus. Nu kā tad? Mēs jau zinām, ka viņa ir pa galam. Mēs labāk ticam, un tas ir tas paradoks, šiem vārdā nenosauktajiem Jaira kalpiem, kas saka, ka viņa ir pa galam, nekā Jēzum, kurš saka, nē, viņa nav mirusi, bet guļ. Jēzus negrib nevienu provocēt, vairāk nekā tas ir nepieciešams, tāpēc mēs lasam viņš izdzen visus laukā, un viņš paņem līdzi tikai savus tuvākos mācekļus, un meitenes vecākus.
Un iegājis tajā telpā, kur viņi tātad guļ, viņš izdara kaut ko nepieņemamu un ļoti negaidītu. Šeit vēlreiz atcerēsimies stāstu par žēlsirdīgo samarietu. Atceraties, tajā priesteris un levīts pagāja garām ceļa malā guļošajam piekautajam cilvēkam tāpēc, ka viņiem pa gabalu likās, ka tas varētu būt jau miris. Un ja šie reliģiskie ļaudis pieskartos mirušu cilvēku ķermenim, viņi kļūtu nešķīst un nevarētu pildīt savus pienākumus Dievu priekšā. Tāpēc labāk atstāt viņu un ļaut nāvei izdarīt darbu līdz galam, pieņemot, ka cilvēks jau ir miris, nekā mēģināt glābt un izrādīties nelabā situācijā. Un tikai kāds nešķīsts samarietis, kuram šie principi ir sveši, viņš pieiet klāt, izrādās cilvēks ir dzīvs, viņš uzceļ to savu ēzelīšu un izglābj viņu dzīvību. Līdzīgi šeit mēs lasam Jēzus pārsteidz visus ar to, ka viņš satver šo meiteni aiz rokas. Un tas ir izšķiroši svarīgi. Atceraties, mēs nu pat runājām par pieskārienu nozīmi. Viņš uzdrošinās viņai pieskarties. Šajā milzīgajā drāmā, ko ir aizsākusi meitenes noslēpumainā nāvējošā slimība, visam vajadzēja beigties ļoti nelāgi, bet Jēzus viņus satver aiz rokas. Un viņš pasaka divus vārdus, kurus Marks drošības labad nav pat tulkojis no aramiešu valodas. Un tas iespējams nav tāpēc, ka mūsu priekšā būtu kāda maģiska frāze, kuru būtu jālieto nemainītā veidā pie mirušu augšām celšanas. Katrā ziņā kristīgajā tradīcijā mēs tādu pieeju neatrodam. Daudz ticamāk ir versija, ka Jēzus, kurš dabiski runāja aramiešu valodā, viņš lieto vārdu, kuru vienkārši ir ārkārtīgi sarežģīti adekvāti iztulkot grieķu un īstenībā arī latviešu valodā. Jo šis vārds talita, tas nozīmē, nu mums tas ir jāpasaka ar teikumu, tas nozīmē nu pat par sievieti kļuvusi mēteni. Nu mēs varētu lietot vārdu jauniete, bet jūs saprotat, tas ir ļoti izplūdis un tas neaprakst. To, kas ir mēģināts pateikt, ka mūsu priekšā ir jauna meitene, kura nu ir kļuvusi derīga laulībām, bērnu radīšanai, līdz ar to sākas jauns posms viņa dzīvē. Varbūt vārds jaunkundze, bet tas arī ir pārāk lepns, neizsaka lietas būtību. Talita. Ļoti precīzs jēdziens. Un to ir svarīgi aptvert, ka ar šo vienu vārdu, uzrunājot viņu īstajā vārdā, bez gariem skaidrojumiem, bez gariem komentāriem, Jēzus atklāja visa notiekošā jēgu. Viņš saka, celies augšā, talita. Un notiek brīnums. Šis pieskāriens, šis notiekošo izskaidrojošais vārds ir ļoti dziedinošs. Un meitene pieceļas. Slimība nav uz nāvi. Slimība liecina par dzīvības sākumu. Un tad mēs saprotam, cik tālredzīgi Jēzus lika visiem iziet laukā. Jo tagad meitene ir uzcelta. Slimība ir atkāpusies, nāve ir pārvarēta. Viss, protams, ir apjukuši. Bet Jēzus viņiem neko neskaidro. Viņš aizliedz saviem mācekļiem par šo runāt, jo viņa galvenais uzdevums ir atdot meiteni atpakaļ dzīvē. Viņš liek viņai dot ēst. Viņš liek viņai būt dzīvai. Ko mēs no tā varam mācīties? Vairākas lietas. Pirmkārt jau to, cik milzīga nozīme cilvēka dzīvē ir ticībai. Ticība dziedina slimo sievieti, un sava veida ticība gandrīz pazudina šo jauno meiteni. Otkārt mēs redzam, ka ļaunums bieži vien pats sevi nostiprina caur apkārtējo cilvēku attieksmi. Kādas labi domātas tradīcijas, nepieskarties nešķīstajam, par noteiktām tādām nelabām, kutelīgām tēmām ģimenē lieki nerunāt,
Tas kļūst par lamatā, kur var iekrist vesels cilvēku dzīves. Trešā lieta – dziedināšana. Vienmēr plūst no cilvēka, kurš patur skaidru prātu un apziņu. Aiz virspuses, aiz to, ko cilvēki domā un saka, ieskatoties lietu patiesajās norisēs un tāpēc, spējot reaģēt citādi nekā apkārtējie gaida un ienesot pārmaiņas. Ceturtā lieta ir, ka šie Jēzus vārdi nebīsties, vien tici vai uzticies, ir dzīvības avots arī mūsos. Arī mums. Gluži kā toreiz arī šodien viņš ar šiem saviem vārdiem un ar evaņģēlijos aprakstītajiem piemēriem mūs dziedina. Viņš ceļ mūs no nāves. Viņš saka, nebīsties, nedomā, ka tu esi pagalam, jo es esmu ar tevi. Es tevi neatstāšu, es tevi nepametīšu, nebaidies. Un pēdējā lieta, ka cilvēku attiecībās pats dziedinošākais ir un paliek šis pieskāriens. Mūsu drosme pārvarēt attālumus un atšķirības un nostāties patiešām līdzās. Nevis tā ļoti tuvu, bet stikla siena starpā, bet tā, ka vairs nav nekāda attāluma. Mēs saskaramies viens ar otru. Nekas tik ļoti cilvēku neārstē, kā mīlestība, cerība un uzticēšanās vai ticība. Bet lielākā no tām, kā Pāvils rakstīja, ir mīlestība. Jo tieši pieskāriens, kas atdod sajūtu, ka es drīkstu būt, ka es neesmu viens, ka es varu dzīvot, ir tas brīdis, kas ļauj man piecelties. Jo es esmu pieņemts ar visām nastām, kas man nesams, ar visu, kas es esmu. Āmen.